garšot ar rabaru. Citrons vēl, vai ne? Cik tur procentu cukurs? Cik uz 10? 14 kalorijas 100 mililitros. Skaties olķigeneratori un cukuri. 3,5 gramu. Viena teikarota. Uz 100 gramiem. Ne, 500. Teikarotā ir 10 gramu. Mājās. Ko atradāt Kristē? Mājās tev parādīs. Ko atradi sev? Vienu rekliņu. Labi. Aldiņas. Es varu izpētīt man tas... Jā, tajā pēdējā, kur mēs bijām, tur Krista atkal ir tāds balonbiks. Krista vakar mazgā zobus, Kārlis iekāpa dušā čurā un es palaižu augsto ūdeni pa dušu un pretī. Labi. Man prasās skābāt, es šīs neņemšu visu viņu salu. Šim jābūt skābam, bet nav. Šis viss skābākais no visiem. Patīk, ka Maksimā ir elektronisks čeks pieejams, kas nav skatīties. Jā. Patīk, mums nočakarējies. Tas, ka tur vairāk nerāda summu, cik tas iztērējis. Nu jā, tad tur vienkārši bija zvanīts, arī iztērē to summu. Tagad pat tur kaut kas nogribojas. Jā, mājās to visu rādīs. Es pamēģināšu. Uz otru telefonu šo klietu karti. Tad čakarējies. Uz Lietuvā. Viņš automātiski pārmet uz Lietuvu, pēc tam atpakaļ atlicis, un tad kaut kas no funkcijām pazuda. Jā, un Lietuvā ir iespēja ieķiksēt, ka tev ir digitālais čeks, nevis fiziskais, un ka tur visu parāda. Un mums tagad pat paziņojumā nerāda kopīgo summu. Dīvaini. Jā, visu. Es vienu bija prasījis par digitālo čeku, kāpēc Lietuvā nav. Visur ir un Lietuvā nav. Lietuvā ir, Latvijā nav. Ko darīsim? Jā. Ko darīsim? Tad Krista. Uz pils ir uztaisīta! Ei, kā pausā! Pasties, pils. Kā iztīsies pils? Tev būs taču kurs. Tev izcer prasīt māmu. Kad jābūt mammai, nevis tētim. Es pamērīju vienu rektus, kas bija zināju, ka viņš man būs par maz, bet es vienalga domāju, nu varbūt tas zin kā apakšā tāds savelkošais. Jā. Bet nē, bet viņu zādes vispār nevarēja uztrīst uzlūk, viņai arī tik labi izskatījās. Tad tur lietotajos, tur viņai 3 dažādas krāsas, dažādas stilu džīnas krēsli ir. Dzep nopietni, tur viss tāda darba man nepatīk, es piegāju, no visu viņi čak iznesīju. Es saku, es nezinu, kur viņas jau man kaut kā, es saku, nu uzvauc un paskaties, es pirms viņas jau, jā, tīkli, labs, garots, stils. Es viņiem nebija skatījusies, Atceros, ka man bija bija tāds, pamēģinājusi. kuram var noņemt to gadu. Leggings arī atrada, šorti nevienē. Maiciņi, tur vēl bija tāds smuka.
Ar šito varēs paraistīt tavus kuces. Jā. Sēns varēs aiziet apliek. Jā. Man bija laba izvēle, mamma, vai ne? Tu varēsi to izmantot zālei, ka man nuplieks savam dārzam, vai ne? Jā, man viņas pamaz, man pietrūka noteikti viena. Jā. Mīlēji, Kā viss ir dalīgs? Es Kristā runāju. Cik tu nedalīgs?